Basketbola klubs Jēkabpils dibināts pirms nepilniem diviem gadiem, un tajā pat labam spēlē sportisti gan no Latvijas, gan ārvalstīm. Lai popularizētu šo sporta veidu, Latvijā basketbola līga jau vairākus gadus rīko zvaigžņu spēli, kas 9. Februārī pirmoreiz notiks Jēkabpilī. Šis pasākums ir arī novērtējums komandai par sasniegto, stāsta Latgales kolēģi. Jēkabpils sporta namā notiek viens no pilsētas basketbola kluba treniņiem pirms spēles ar Barons kvartāls. Neskatoties uz lielisko sniegumu sezonas sākumā, šobrīd sportistus vajā neveiksmes. Zaudētas vairākas izšķirošās spēles un arī iegūtās traumas neļauj pilnvērtīgi spēlēt. Šī sezona varbūt iesākusies ir tā ne īsti tā, kā mēs paši vēlētos, jo ļoti daudz savainojumu. Arī pats esmu traumēts pietiekami daudz reizes šajā sezonā. Bet prieks, ka beidzot esam visi komandu kopā, visi veseli, un centīsimies smagi strādāt un vinnēt, nest uzvaras. Basketbola klubs Jēkabpils dibināts 2012. Gada 20. aprīlī. Kopš tā izveides tajā spēlē vietējais jaunietis Edgars Leja. Sportists atzīst, ka spēlēt mājās ir liels gods un prieks, ka viņu atbalsta līdzvietēji. Spēlēt ir ļoti patīkami, ceļš, ka ir tik daudz draugi, kuri atnāk spēlēm skatīties, vecāki, paziņas. Es spēlēju otro gadu jau, pagājušajā biju kā jauniņais, vispār pirmo reizi profesionāli spēlēju. Un šogad jau, es jau vairāk apostīs gaisu. Edgars Teteris par treneri basketbola klubā Jēkabpils strādā nesen, taču darbs jau ir novērtēts. Jēkabpils sportistu sumināšanas pasākumā sporta laureāts 2013 viņš ieguva gada trenera apbalvojumu, un tas motivē sasniegt izvirzītos mērķus. Komanda ir jābūt saliedēta. Šis ir komandas sporta veids, un šeit individuāli uzvarēt kaut ko ir ļoti grūti, ja, tā kā, tie visi tās personības, kas mums ir, tie visi cilvēki, mums ir jāspēj viņu saliedēt vienā kulakā, lai mēs visi vienot iet uz to mērķi, ko mēs esam nostādījuši. Basketbola klubs Jēkabpils gatavs cīnīties, lai gūtu uzvaras, tāpēc ar viens svarīgs ir līdzvietēju atbalsts. Tuvākā spēle gaidām jau 21. janvārī, kad jēkabpilieši sacentīsies ar klubu Jelgava. Let's go! Jēkabpils! Zane Baika, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.